Lai gan laika apstākļi nelutināja, Koknesis novada Liktindārzā pulcējās kupls skaits cilvēku. Piemiņas ansambli, kas veltīts politiski represēto ģimeņu mātēm, atklāja Latvijas politiski represēto apvienības priekšsēdētājs Ivars Kaļķis un nodibinājuma Koknesis fonds padomes priekšsēdētāja Sandra Kalniete, kura ir autore vārdiem, kas iegravēti uz galvenā piemiņas ansambļa akmens. Māte, tu man dāvāji dzīvību divreiz, kad piedzimu un kad nenomiru badā – Sibīrijas bērns. Pasākumu apmeklēja daudzi Sibīrijas bērni, kuri uzsver, viņi izdzīvojuši tikai pateicoties savām mātēm. Pateicoties savai mātei, kas man nenošķīra no krūts, uz otru gadu vecu bērnu, paņēma līdz uz Sibīriju. Tāpēc man nāk raudietis nevar. Faktiski divas reizes jau tās grūtības mammām bija. Sibīrijā mūsu bērnus uzpasēt, pabarot, skolā sūtīt. Un pēc tam, kad atgriezāmies, mēs faktiski no Sibīrijas pēc 8 gadiem atkal atgriezāmies gandrīz vai tukšā vietā, atkal viss bija jāsāk no jauna. Tiešām tas ir piemineklis, ko mūsu mātes ir pelnījušas. Piemiņas ansambli izstrādāja ainavu arhitektes Daiga Zigmunde un Natālija Ņitauska. Lielāko daļu būdarbu veica Koknesis fonds. Savukārt projektu finansēja Latvijas politiski represēto apvienība, kas piemiņas vietas izveidēja veltījusi 10 000 eiro. Vēl vairākus 1 000 eiro projektam ziedojuši atbalstītāji. Daļa darbu veikta brīvprātīgi neprasot samaksu. Piemēram, Meža Abelto, Latvijas meža dienas darbinieki visu sagādāja un tā. Tā kā daudz ko ziedoja arī un strādāja. Tāpat arī ainava arhitekts par savu par darbu nekad atlīdzību neprasīja, kā ziedojumu jā, veidoja. Ņemot vērā, kad Liktindārzas nosaukumā jau ir vārds Liktens, tad piemiņa Sibīrijas mātēm iederās Liktindārzas tēlā. Un pie tam mēs esam izvietojuši viņu pagātnes daļā, jo šajā daļā ir Liktindārzas pagātnes daļa. Piemiņas ansamblis simbolizē mūžīgo pateicību mātēm, kuras izsūtījumā nežēloja savus spēkus, lai sargātu un izglābtu savus bērnus. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidzdaugavas televīzija.